Mani sauc Jānis, un es skaļu cīrgus. Šito tev vajadzēs? Nē. Labāk, ka cīrgus. Jā. Tas ir Imants. Un stāsts par Imantu, tas ir mūsu skaistais Imants Ziedonis. Un tā ir pirmā tautsaimniecības balva, kas ir Latvijā izveidota, laiks Ziedonim balva. Un jā, to piešķīra uzņēmuma Autīne, kurā es strādāju, kuru es izveidoju kopā ar saviem tuviem cilvēkiem. Un mēs taisam cirvjus pasaulē labākos starp citu. Un mēs mēģinām, mūsu viss tas misija ir izdzēst no mūsu leksikona to teicienu tups kā cirvis, tāpēc kā sprakšķi. Tāpēc, nu, jā, to mēs arī darām, un nažus arī mēs taisam, un pavāriem, medniekiem, un visi tādi. Mācies es esmu priekuļu tehnikumā, pēc tam īsa brītiņa Dānijā, Korsā, par inženieri. Bet, nu, man tur nepatika, un es domāju, kāpēc man jādzīvā kaut kādā koju istabiņā, ja man ir pašam mājās īpašums, un ko es tur darīšu. Es ātri izdomāju, kad man laiks atpakaļ mājās, un taisīt kaut ko iedzīgu. Un tā tas arī notika, jā. Ja gribat, varat nāciet un paņemt apskatāt. Ja mums te ir atklāta neformāla atmosfēra. Lūdzu. Noskūti. Ir noskūties. Nu tā, un strādājam jau oficiāli kopš 12. Gada. Jo neoficiāli tas bija tādas kaut kādas šeptības, haltūras, hobijas. Kāds paprasa uzkalmanu kaut kādu krampīti vai eņģīti un tā. Un, bet nu, pēc tam jau tas aizgāja, kā cilvēki saprata, kas ir ass un kas tur asumu, tad aizgāja tālāk. Varbūt ir jautājumi. Bet priekšu tehniku man taču nemāca, nu, kalēdīt profesiju. Starp citu par to, ko māca, es domāju, ka jebkur māca, pat no pamatskolas. Man ir, manā darbā jāzina gan bioloģija, gan ķīmija, gan kokapstrāde, gan metālapstrāde. To jau pamatskolā mācīja. Vienkārši vajag klausīties un nevis kladītē ierakstīt, lai pēc tam, kurš pikerīšs ir lasīt, bet šita salikt iekšā. Nu, priekam papirtē. Un līdz ar to, mums arī viens Žīda kolēģis, viņš ir no Izraels, viņš strādā tagad pie mums, un viņš saka, kā tu to visu zini? Es saku, tev pamatskolā to nemācīju, viņš saka, mācīju. Saka, tu neatceries neko. Nu jā, es tam staigāju apkārt. Nu, tā, visu to var samācīties un visu stāsta, un tikai jāklausās. Un ne tikai jāklausās, bet arī jācirt. Un visu var atrodās viss. Tā kā, piemēram, kāpēc ir ķīmija, ir ar koksni saistīts viss. Piemēram, cipim kāds ir vajadzīgs, nazemes pals vajadzīgs un metāls. Ir Damaskas tērauds, viņš jākoļa ar skābēm, tur ir jāzina ķīmija. Plus vēl tas viss ir saistīts ar uzņēmējdarbību un mārketingu un piri.
Tā kā to visu vajag tur adaptēties pēc situācijas. Tā kā ir daudz pusēji. Un, nu, teiksim, ka šī nav garlaicīga profesija, bet es teikšu arī, ka nav šī karjera baigi vieglā. Tur nākas apsist pirkstus, nākas atbildēt kā ražotājiem par savu izstrādājumu, jo ir ļoti viegli būt pārdevējiem, kurš vienkārši kupī prodāja, bet ja tu esi ražotājs, vai tu atbildi ar visu par to? Un mēs ļoti atbildam par to, ko mēs uztaisam, jo mums sanāk kaut kāda nepatikšana instrumenta, un mēs arī sūtam viņu atpakaļ, un, vai atdodam naudu cilvēkam, jo mēs pieprasam diezgan lielu naudu par savu darbu, tad mēs arī atbildam par to. Galūt. Mēs neši cirvi. Tāpēc, ka cirvi ir instruments, kas, nu, viņš nenovecos. Ja, piemēram, bija jautājums, kuram ir Nokia. Man arī ir Nokia. Vienīgajiem. Tad viņa nenoveco. Viņa tur baterēja nedēļu. Es ar viņu man sazvanīju. Visi. Un viņa nenojūdzās un nenāk. Kaut kādu stulbiņu no internetu viņā. Un cirvis ir diezgan līdzīgs instruments. Mums ap citu vienam cirvi modelim ir nosaukums Nokia. Jo tas nāk no Somijas, un mums ļoti labi ir somu draugi. Un tad ar viņiem mēs arī tur pasmējām par to. Kas tu... Es... Jā, vienu jautājumu no manis, un tad es dodu šo. Jo runājam te, labi, lai viss var sadzēt. Kā tev pašam liekas, tu esi vairāk uzņēmējs vai vairāk kalējs? Tur ir gan. Nevarētu teikt tā, ka tur ir, ja tu esi ražotājs, jādzīvo tajā. Nepar velti arī es braucu ar Opel Frontera 95. Gadā ražotu, ko... mēs, nu, tas ir tāds imiķis, nu, tam jādzīvo līdz, mēs arī mūsu izmēģinājumu laboratoriju ir gan inspekta, kur mēs pārbaudām tērauda mikrostruktūru, makrostruktūru, gan arī vienkārši mēs mežā aizeļam ar puikām un pārādamies nogāžam egli. Tas ir, tur jābūt visam tam klāt, un mēs arī sociālajos tīklos liekam iekšā, kad jā, mēs tik nogāzām eglē. Egli nosta šito cirvi un uzreiz bam, sakrīt mums pasūtījums, sateicat mums ar kādus cirvis. Jā. Tas, nu, jādzīvo līdzi. Es tā kā nevarētu teikt, kad es esmu uzņēmējs. Man ar uzņēmēju to parasto nosaukumu saistās uzreiz tāds uzņēmējs. Tas ir, nu, es vienmēr asociējos ar tādu tur. Kur ir, kas ir, kas man tur šito būs, nu, tāds, nu, tur tomēr ir jāstrādā tā, ka, ja tu uztaisīsi perfektu instrumentu, tev par viņu samaksās, un ja tu mācēsi pasniegt, tad būs, tā kā, nu, nāk pēc tam tāpat tā, vajag tikai izdarīt visu, kā vajag. Jā, man bija jautājums. Es zinu, ka jūs vairāk tendēties uz Ziemeļvalstīm, piemēram, kurās valstīs ir tās lielāk pieprasījums par šiem cirviem, un cik vispār patiesībā prasa tādu vienu cirvi izveidošanu, cik ilgs laiks un cik ilgs process, lai, jo cik es zinu, viņiem arī ir mūža garantija, teoretiski tas skaitās cirviem, jā, cik tā kā, cik daudz ir jāiegulda tiešām tādu vienu kārtīgi cirviju izgatavošanai. Reāli var uztaisīt vienu cirvi vienā dienā, bet, ja labi sanāk, visi tad trīs var uztaisīt. Mēs šobrīd esam apmācam cilvēkus, jau kas mums strādā, un viņi jau arī mācās taisīt, bet citais cirvīts ir šķībāks, es viņam saku, nē, šitais neiet cauri, visu kvalitātes kontroli neiziet, viss. Viņš, protams, paliek ar garu seju. Bet es jau viņam, kad pieņēmu darbā, viņam teicu, nu, šī tā būs, nu, neapainojies. Viņš, nu, to viņam jāatgādina, un tas tā notiek.
Tā kā baigi daudz nevar sataisīt, ir grib augstas kvalitātes un nevis kvantitātes. Piemēram, mums arī japāņu klients teica, jūs jau netaisīsiet kvantitāti, bet taisīsiet kvalitāti, un tāpēc viņš arī pie mums ieradās. Bet, nu, tad es nezinu, jā, grūti ļoti pateikt to apjomu, tāpēc, ka tas nav, teiksim, tā praņiku ceks. Mēs nevaram pateikt, mēs atcepam šitik kūkas vai nu, tur var būt nianses, jānostrādā tieši tā. Tas prasa tik laiku, cik prasa. Tādu varētu būt man atbild uz to, cik to var saražot. Un tas pirmais bija par to, kuras ir tās valsts, kurās ir tā kā lielās pieprasījums Ziemeļvalsts, noteikti ko ir Kanāda, Kanāda mazliet varbūt mazāk, bet arī, bet ir ASV cirvi. Viņi tā kā žagatas, viņiem patīk pulētie cirvi, kas mums čaļiem nepatīk, viņiem jāpulē, viņi tur visas švīkas izņemt no metāla. Un tad viņi pulē un špļaudās, kur tie amerikāņi, kāpēc viņiem pulēt. Un, protams, Eiropas valstis un gandrīz visi kontinenti ir apņemti. Un ir tā, jā, ka, nu, ASV noteikti ir Act Junkies Facebook lapa, kur vienkārši ir, cilvēkiem ļoti patīk cīri, viņi kolekcionē, viņi ir pat bijis gadījums, kad cilvēks, lai pasūtītu komplektu ar nažiem un cīri, pasūtījumu dēļ, viņš ir pārdevis savu mašīnu un pasūtījis. Viņš tā kā pasmēja par to, bet viņš teica, nesaka, nu es ievēju, ja viņa rakstīja cerēpa. Cik daudz darbinieku strādā? Mēs esam pieci, apmēram, tā varētu teikt. Mēs outsourcējam, vēl kāds galvenieks mums palīdz. A kāds profesijas ir, tad ir? Tā viss nav kaut kāda mentāla kalēdus? Zinu, ka nav profesija, bet mums ir tāds... Mums ir viens cēsu aroģimnāziju beidzis galvenieks, viņš kaļci ir. Tā kā es arī teiktu, ka es nekad nebūtu domājis, ka es kalšu sauks par kalēju, vai man būs tagad auditorijas priekšā jārunā. Tāpēc, ka es pat nezināju arī, nu, šeit tavā vecumā, ko es darīšu un kas būs. Tāpēc, ka mans mēģis bija uztaisīt sev nazi, un man viņa jau projām nav. Pie tā tiek strādāts, bet tā kā, nu jā, viena nazi Somijā atstāja, ko es sev uztaisīju, tā kā man viņš apmierināja, jā, tagad viņš man būs, bet aizbraucam uz Somiju, koku bāzē cilvēks saka, ka mēs eksotiskos kokus priekš nažas paliem pērkabu. Un viņš saka, ko tu dari viņiem? Es saku, nažas taisa parādi, reku nazīs. Labi, es tev reķinu nerakstu atstājināt, nu tā bija. Un tad tas nebeidzamais stāsts tāds laikam. Man arī viens jautājums, kā ir latviešiem vai latviešu pērk tos cirvis, jo jūs neminējāt kā... Latviešiem ir tā, ka... Jūs neminējāt cenu, aptuveni vienā izmaksa cirvi. Nu, tas viens nācis, kas tik kaut kur pazuda. Varbūt, zin kā, papras vispirms apakaļ un tad saka cenu. Nu, tā kā 550, 560, apmēram, maksimums. Pārdodiet apakaļ. Tā kā, un cirvīts ar 400 kaut kādā ir, nu, zā. Jūs reiši kā reklamēties, piemēram, sociālās tīklas tajā pašā Facebookā, es esmu aktīvs sociālā tīkla lietotājs, un es patiesībā daudz zinu par latviešu zīmolu, un jūs tikai par dreveni, protams, arī par citām lietām, un es kaut kā neesmu, man ir cik latviešu cirvis. Nu, tur ir... Savā sfērā mēs esam roku zvaigznes. Tā kā tur ir jāiet tajā sfērā un uzreiz, ja piemēram cirvju interesentam Amerikā paprasīs autīna, viņš uzreiz zinās kartē, kur Latvija ir.
Tā kā, nu, mēs reklamējamies tā, kad uztaisam labu cirvi, piemēram, kad viņš, cilvēks ir onkulīts, var uztaisīt šitik pat labu cirvi, bet viņš neuzasina viņu tādu, ka var nodzīt spālas, un tur arī viņa grāvi, tāpēc, kad tas ir tavs paraksts. Cilvēkam ir jāredz, tas taču paņem uzreiz uz marketingu, tā ir reklāma. Un nākamais uzreiz pateiks, ev man ar tādu vajag. Un viņi savā starpā runā cilvēki. Tā kā, tā ir arī tā reklāma. Apmēram, tu pārtevis, mēs vēl redzēju dienu ar tās Latviju zīmes, arī ārzemnieki ir mišķi. Jā, starp citu, Japāņiem ar latviešiem ir ļoti līdzīgas mentalitātes. Labi, Japāņi no citas planētas, bet, viņiem uzreiz mums līdzīgi valoda sanāca. Kā jūs nonācāt līdz šo lēmumu dibināt uzņēmumu? Tas tā kā nonāca pašceļā. Vienkārši līdz tam bija, kad jau sākās, kad tev cilvēki pasūta kaut ko, tev jāraksta rēķins, jāsaraksta viss oficiāli, jāmaksā nodokļi. Piemēram, jāsūt uz Austrāliju cirvi, ir muitas deklarācija jāpilda, nu visam jābūt oficiāli. Un nevar tā, piemēram, man kaimiņu Anģa atnāca un pasūtīja cirvi, ja es viņam uztaisu, viņš man noliek tur sarullētu naudiņu un reku viņš aiziet laimīgs ar cirvi. Tur ir viss pēc papīriem un nodokļiem, nu, pie tā nonāk tā arī. Cik arī tā darba diena? Šodien? Šodien es sāku 5:00. Man bija jāsalabo viens aparāts, kas saplīs. Un par cik mums ir līkroču nedeficīts valstī. Neviens tur nevar viņu salabot pats. Kaut vai tur bija elementāra lieta jāizdara, bet nē, kur ir Janka, kur lai salabo. Man bija jāskrien jālabo. Un tagad bija jāskrien šurpē pakaļ. No, Labrīdējais jautājums, es tevi pajautāt par sociālajiem tīkliem, cik nozīmīgi tie ir jūsu biznesā, un varbūt par tiem gadījumiem, kā jūs bildējat, un tieši par šo procesu, jo es sapratu, kas ir tevi nozīmīgi, jums gan Instagrams, gan Facebooks, jūs arī pārdodat ar viņu satniecību. Mēs pārdodam, jā. Facebooks varbūt nav tik vairs nozīmīgs, sākumā viņš mums bija nozīmīgs, bet Instagrams vairāk strādā. Mans brālis diezgan strādā uz Instagram un viņš katru dienu ieliek bildes, bet jēdzīgas bildes, nevis kaut ko. O, es kaut ko nofotografēju un tik tagad man būs. Nu, tā nav. Un tā lai pa tēmu ir. Un tur arī ir, ja tā sfēra, kurā strādā, ja, piemēram, tas cilvēks, viņš saprot, ko ir runa, varbūt no malas skatoties, kas tas tāds ir, kaut kāds metāla gabals tur nofotografēts. Bet tas, kurš zina, kas tas tāds ir, varbūt tā ir cirvi sagatava, un no kura pēc tam tāds damas, kas tā rauda cirvi, nu, viņš uzreiz sapratīs, ka tas ir vau. Un, jā, uzreiz tur šēros un viss kaut ko darīs. Es par to daudz nezinu, un brālis tur ņemās. Mans uzdevums ir uztaisīt. Man jautājums. Kā jūs panācāt to, ka par jums uzzina tie visi kontinenti? Nu, tas ir piemiņa tev, kas, nu, kad, piemēram, tur viens pasaka otram, nākamais atrod kaut ko. Un plus vēl mēs arī, es mācījos ļoti daudz no YouTube. Daudz video skatījos un meklēju, un mēs tā kā gribējām dot arī atpakaļ. Nu, pamācīt arī citiem jaunajiem čaļiem, jo es viņu saprotu, kā man pilnīgi, kā tūkstnešu vidu ūdeni gribējās to informāciju, to visu dabūt. Es pētīju daudz un mēs arī uztaisījām video, piemēram, YouTube. Un viņu pēc tam tā kā informatīvo, un viņš strādā gan kā informatīvais, gan kā reklāma. Un tad mēs, viens tāds video mums aizgāja laivlīkā, bija nedēļa nostāvēja, ka listā no 5 video, ko vajadzētu redzēt, un bija šausmīgi daudz, šausmīgi vienkārši daudz skatījumu.
Viņiem ļoti iepatīkās, bet, nu, ko mēs tur darījām, mēs tur stāvējām, klapējām, metālējām. Bet, nu, pateikt cilvēkiem, vienkārši reāli parādīt, kas tu esi, un neizlikties kaut ko tur nesamākslot. Smuki parādīt, nu, kā tu to jūti, pielietas skaistu mūziku, visu. Un... Pielietas skaistu mūziku. Pielietas skaistu mūziku, es sapratu mājiem.